Let's go! USA, Canada, Riga, Latvija, Germany, bla bla bla. Da, sveiki, labdien, draugi! Es gribēju vēl vienu maziņu video uzņemt īsumā par eiro krīzi Grieķijā, par eiro krīzi Latvijā. Atcerēsimies to, ka mūsu visi strādīgie, centīgie, dūšīgi strādājošie latvieši, kuri strādā Latvijā, Hesburgerā, Subwayā, McDonaldā un tā tālāk, kuriem algas ir 3,50 € stundā, kur mēnesī nopelna pilnā slodzē strādā 3-400 € mēnesī. Nu, ko lai es saku, nu, apsveicu jūs, nu, malači, nu, samaksājiet visus rēķins, īri, komunālai maksājām, ūdens, elektrība, mobilais, telefons, internets, televīzija un tā tālāk, kas jums ir jāmaksā, un tad paskatīsimies, cik daudz paliek naudu pāri, ko lai es saku pie tādas minimālās algas. Nu, es jūs apsveicu, nu, saņemot algu, iznāk jauns mobilais telefons veikalā, jauns televizors vai jauna automašīna, autosalona, paskatīsimies, cik ilgi būs jāstrādā, cik ilgi nauda būs jātaupa, lai kaut ko tādu atļautos, piemēram, jauno Samsung S8, S9, Galaxy un tā tālāk, jā. Bet tad Džeks padomās, saņemot algu tā, tad man, cik ilgi man ir jākrāja, lai sev tādu mobilu telefonu nopirkt, plus man vēl ir draudzene, kurā arī grib tādu telefonu nopirkt, tas nozīmē, man divreiz būs jāiekrāja tādu pat naudas summa, jā. Tā kā, pateikšu, žodīgi, es apbrīnu. Cilvēks, darbinieks Latvijā, kuri ir gatavi, kuri vēlās tur dzīvot un strādāt par minimālajām algām, saņemot 300-400 € mēnesī uz rokas, jā. Protams, dzīvojot pie kāda, pie mammas, tēva, brālaina, māsī, dzīvot, tā kāda kopā tajā, protams, viss būtu daudz vieglāk dzīvot, piemēram, šeit Vācijā, arī McDonaldā. Daudz, kas strādā, viņi saņem stundā kaut kādi 7-8 € stundā, viņiem mēneša alga ir kopā kaut kādi, nezinu, 800-900 € mēnesī uz rokas, jā, bet arī viņiem ir jāsmaksā īri par savu vienstabs dzīvoklis, 100 € mēnesī jāsmaksā ir par mēneša biļeti, autobusam, vilcienam, benzīns, jā, lai mašīnā, ja tāda ir, apdrošināšanas ir jāmaksā un tā tālāk, jā, tā kā apbrīno arī cilvēku šeit Vācijā, kur strādā McDonaldā, jā, nezinu, kā viņi iztiek, 900 € mēnesī, nu, grūti pateikt, jo iznāk kaut kas veikalā, gribēja pienākt dzimšanas diena, vārda diena, liela diena, Ziemassvētka, atvaļinājums gribas sev un saviem mīļiem, draugiem, čomiem, paziņām, ģimenes radniekiem kaut ko atļauties un tā tālāk, ja ir dzimšanas dienas, ir jānopar dāvans, pienāk Ziemassvētka, ir jānopar visiem dāvans, bez izņēmumiem, jā, tā kā, nezinu, kā tas ir iespējams ar tik mazām naudas sumām, tik maziņām algām, kādas ir gan Vācijā ļoti daudzās vietās, gan arī Latvijā īpaši daudzās vietās. Tā kā, let's go champ, un man turpina sirds vienkārši asiņot par to visu. Visu labi. Let's go champ, let's go Latvijā. Sveiki, labvakar visiem, mīļie draugi, skatītāji un klausītāji. Es šobrīd atrodos savās mājas otrajā stāvā vanstabā. Iekārtoju šeit jau visur pārējās telpās tādu 11:00 vakarā. Naktī ir diezgan patumšs arī gaismi ieslēdzu parādīšams ātru vanstabu, kur es šobrīd tieši atrodos un kur es sēžu tādu. Jūs redzat, ka man diezgan stipri gaismi nāk virsā. Vanstab, jā, arī kur vanna, jā. Svecīte. Jā. Tā kā pateikšu žudīgi, pēc šī brauciena ceļojuma uz Rīgu, Latviju, mēs bijām ne tikai Rīgā, bet arī Jūrmalā mazliet. Tukumā mēs bijām, Katlakalnā mēs bijām pie Daugavas. Mēs bijām Tukumā, Hesburga restorānā, Tukuma pilsētā. Klapkalna ciemā bijām pie jūras un tā tālāk, un pateikšu godīgi, pēc šī brauciena, ja, ka es veselu gadu neesmu bijis Latvijā, es neskatoties ne uz ko, es patiešām neko vairāk nevaru vēlēties, kā atgriezties savās mājās, mūsu mazajā skaistajā Latvijā. Un tā vēlēšanās ir tiešām ļoti liela, un katreiz, kad es atrodos Latvijā, staigāju par Rīgas centra ielām un tā tālāk caur parkam. Man tas vien paliek vairāk un vairāk skaidrs. Es bieži vien esmu mēģinājis
izmestāt domno gals, bet vienkārši manuprāt, tas vienkārši nav iespējams, jo Latvija paliek Latvija, tās ir mūsu mājas un vienmēr gribēsies atgriezties savās mājās un nekur citur. Pateik žudīgi, kad paiet 3 vai 6 mēneši ārzemēs, tad sāk uznākt tādu vēlēšanās atgriezties atkal mājās samēnīšu kā pok, ja? Ka gribas uz mājām augtas spiediens. Es saprotu, ka mums šeit visiem ārzemēs ir savi darbi, pienākumi, biznes un tā tālāk atbildība rūpēties par ģimeni un tā tālāk mums visiem ir sievas, bērni, bijušās sievas vai bērni, par kuriem mums jārūpējās, arī jārūpējās par pašiem sevi un tā tālāk, jā, bet tomēr tā mājas sajūta ir un viņa paliek, bet es jums arī gribu pateikt to, ka šeit ārzemēs, neskatoties uz to, cik daudz vai cik maz naudas tu pelni šeit, tā nav šeit nekāda paradīze, ja, jo vietējiem mēs esam ārzemnieki un vienīgais, ko viņi vēlas no mums, ir tas, ka mēs strādājam daudz smagu darbu, ļoti daudz, ļoti ilgi strādājam pats galvenais pa minimālo algu. Ja. Ka mēs daudz strādājam, mēs ļoti maz pelnam un tas labāk ataugošais darbs paliek vietējiem vāciešiem un tā tālāk, kur ir izgājuši visām skolām cauri, kur ir iegūši vajadzīgās izglītības un tā tālāk. Ja. Tā kā pateikšodīgi 3 gadu laikā, kopš es strādāju Minhenes lidostu Magnaldā, jūs gan tam neticēsiet, bet tā tas tiešām ir, es patsam neticēju, es to vairākas reizes pārbaudīju. No kurienes nāk visi man darba kolēģi un arī pārsvēlā maiņas vadītāji. Visi bija no ārzemēm, tur nebija no 80 darbiniekiem Minhenes lidostā Magdonalda nebija neviens vienīgs vācietis virtuvē pa dienu. Pie McDrive, McCafe neredzēja nevienu darbinieku, kurš būtu Vācijas pilsonis. Arī no maiņas vadītājiem viņi bija vienmēr kaut kādi 7 vai 8 komandā, man liekas viens. Vai divi bija vācieši, protams, menedžers, kurš pelna mēnesī 5-6 tūkstoši, tas bija vācietis, jā, protams, bet visi pārējie tomēr tie bija ārzemnieki, neviens vietējais tur nebija, no. Tā kā šitā, bet kā jūs redzat, ka mēs daži nedaudzi pelnam šeit gandrīz dienā to pašu, ko mēs varētu pelnīt Latvijā strādāt tādu pašu darbu, jā. Tā kā tās ir tādas manas šobrīdējās domas, tāda 11:00 vakarā, es tikai vakar atgriezos atpakaļ Vācijā no Latvijas un pateikšodīgi man šodien pēdējā brīvdiena pirms darba, rīt atkal uz darbu ir jāiet, bet jūtos visādā ziņā pēc visiem piedzīvojumiem, pārdzīvojumiem, nu, paši redzat man sejas izteiksmi izskatos nogurs, nu, sagurs un es domāju, manās acīs un sejas izteiksmē var pateikt to, par ko es šobrīd arī domāju. Nu. Tā kā šitā tā kā lēnām jāsaka gatavoties rītdienai jaunajiem darbiem, kurus vajadzēs paveikt šajā vasarā. Un pateikšodīgi es, lai arī cik nenormāli vai neprātīgi tas izklausāt, bet es katru dienu man vienīgi doma, ko es varētu izdarīt vai kā es varētu atrast ceļu atpakaļ uz mājām, jā, lai paraugtos atpakaļ dzīvot uz Latviju un dzīvot arī tur normāli cilvēcīgi dzīvi, pelnīt gandrīz tikpat daudz naudas, cik ir šeit pelni, bet no šobrīd tās izredzes ir diezgan minimālas. No. Es liču neesmu atradis uz zelta izejas ceļu. No šitādas situācijas, nu, ja būtu tāda iespēja, tad, protams, es arī uzreiz rīkotos, nu. Bet kā jau bija teicis iepriekšējos video, ka diez vai, ka man Rīgā, Latvijā kādā Subway restorānā maksās kāds 10-12 eiro stundā liela alga, jā, lai man mēnesī tomēr sapelnītos kopā vismaz 2-3 tūkstoši eiro mēnesī lielu mazi ik mēneša ienākumu, nu. Pateikšodīgi, nu tas spiediens, tā sajūtas šeit ārzemēs, pateikšodīgi, nu
Viņas ir neaprakstāmas, un man arī šobrīd tas, kā es jūtos, paliek vien skaidrāk un skaidrāk tās, kāpēc cilvēki neiztur to dzīvi ārzemēs, neiztur to spiedienu, neiztur to prombūt no mājām un vienkārši paņem pēc kaut kāda zināma vai nezināma laika, vienkārši paņem un atgriežās atpakaļ Latvijā un pat ierodoties mājās un pat nezinu, a ko lai es tā daru, man nav darba, man nav kur dzīvot, man jādomā, kur pie kā dzīvot, ko darīt, kur strādāt, kur pelnīt naudu savu iztikai un tā tālāk, jā, bet nu. Pateikšu godīgi, es tos cilvēkus saprotu un visu cieņu viņiem un visu to labāko, protams, nu. Paldies un let's go champ par skatīšanos, jo kā es biju pieminējis arī pie vienā no pēdējiem treniņiem ESPA, svaru zālē, fitness, gym, pie boksamais, kad es stāvēju mazliet pakustējos, mazliet nodarbojos ar fiziskām aktivitātēm, ka atgriežoties Latvijā, tas nav tikai es atgriežos tāt Latvijā, palieku skaistā viesnīcā, nu ir es muku mašīnu uz dažām dienām, viss ir skaisti un labi es pastaigāšu tā pa krodziņam, aiziešu uz Lido paēst, aiziešu uz Hesburger paēst vai vietēju Subway, apēdīšu kādu pizzu, čili pizzā, pavadīšu brīnišķīgu skaistu laiku, nē, tā tas nav, tas ir dzīve Latvijā, Rīgā, ierodoties tur, tad vienmēr nāk pirmkārt viss atmiņas augšā, ģimene, radinieki, pagātne, visas pārējās atmiņas, gan piedzīvojam, gan pārdzīvojam, un tā tālāk, jā. Un pateikšu godīgi arī tas, kā es izšķīros no savas bijušās sievas, kā es viņu pazaudēju, diemžēl, kādēļ es viņu pazaudēju, jā, es, man tās sāpes, diemžēl, šobrīd ir iekšā manī, es ceru, ka viņas drīz pāries, bet ierodoties Latvijā, ka viņas viss nāca augšā, visas domas, visas skaistās atmiņas, visi piedzīvojam, pārdzīvojam un tā tālāk. No. Es ceru, ka es spēšu ar to tik galā un turpināt normāli dzīvot un samierināties kaut kā ar to visu. Nezinu, vai tas būs iespējams, bet es visā viņā centīšos, cīnīšos, darīšu visu iespējamo, kas manos spēkos. Lai tiktu tam visam pāri, jo arī es, protams, esmu savā ziņā vainīgs pie tā visa. Nu, es viņu vēroju, es viņu redzēju, kā viņa mocījās, viņai vajadzēja ar steigi iet pie ārsta. Es viņu arī mēģina dabūt pie ārstiem un slimnīca, bet, diemžēl, visur, kur mēs bijām, visur, kur es griezos pēc palīdzības, man visur pateic piedodiet, jums ir jāgaida, jūsu kārte šobrīd rinda ir aizņemta, bet jūs esat brīvajā rindā lūdzu stāvēt un gaidiet un tā tālāk. Es, diemžēl, pieļauju to kļūt, ka es paļaus uz citiem, kā citi palīdzēs, kā citi visu nokārtos un atrasinās un tā tālāk. Un tieši tā bija man kļūt, ka es pieļauju to kļūt, ka es paļaus uz cilvēkiem, kuri it kā var palīdzēt profesionāli, bet kuri negrib palīdzēt, ja, un kuri ja beigās nepalīdzēs, viņam tas būs pilnībā vienalga, viņam dzīve turpināsies tālāk. Bet tas, ka man dzīve, mans bijušās sievas dzīve, mainās kājām gaisā, pasliknās, nu, par to jau tajā brīdī neviens nepadomāja. Nu. Tā kā, žēl. Žēl, kad ir. Ļoti žēl, ka tu paļaujies uz kādu, viņš tā piečkarē, vienkārši pievojo, tu kaut ko no viņa gaidi, tu gribi sagaidīt no viņa, bet tu beigās to arī nekad nesagaidi. Nu. Tā kā žēl, bet nu labi, arī man ir jātapina dzīvot un nepadosimies. Let's go champ, let's go Latvijas, sararararā. Arnold. So, hello, good morning friends, we are back again in Germany and I'm still sleeping in my bed, I just wake up, but I send a message in Facebook, an invitation to Let's Go Champ, Shannon Briggs. I did not know that he's in Facebook, but he's in Facebook, so I send a message
Let's go, champ. Shannon, please be my friend. Let's take a look. So we will see what Shannon Briggs he'll say. Let's see. Let's go, champ. Thank you.